sadarbībā ar 1-1 LV par atbildīgu spēli. KHL kopumā latviešu spēlējuši ir gana daudz. Šajā sezonā jau pieplusojās kopā 127 latviešu ir aizvadījuši vismaz vienu spēli kontinentālajā hokeja līgā. Lielākoties, protams, Rīgas Dinamo sastāvā ir bijuši censoņi, bet arī 27 leģionāru maizē ir bijuši. Lielākie vārdi noteikti ir Oskars Bārtuls, kurš šis vairāk sezonas ir aizvadījis tieši KHL klubos ārzemju. Kaspars Daugaviņš, arī Mārtiņš Karsums un Georgijs Pujets, tā kā divi aizsargi, divi uzbrucēji. Saliekot kopā to sastāvu varētu būt diezgan pat zolīts sanākt, arī divi vārdsargi mums ir, Jānis Kalniņš un Edgars Masaiskis, bet parunāsim mēs par latviešiem šozon, kā tad šobrīd veicas tiem, kas nespēlē Rīgas Dinamo komandā, tiem un šozon ir trīs. Cits sezonas, protams, ir bijis vairāk, bet nu, mazums, kas varbūt sezonas gaitā arī kāds pievienojas kādam citam KHL klubam, bet to jau mēs redzēsim. Pēdējā spēle pret Soči komandu Rīgas Dinamo bija uzvara, pirmā uzvara, tā kā pret tieši šo Soči vienību ilgi nāca šī uzvara, bet kas ilgi nāk laikam, tas arī labi atnāk. Jānis Jāks bija pretniekos. Viena no pirmajām vijolēm viņš spēlē Soči komandā. Vairākumā gan pirmajā, gan otrajā brigādē, nu, vairāk gan pirmajā, bet, nu, kā saka, treneri, kā kuru spēli tur izlēmj. Ko viņš minēja spēles laikā un arī pirms spēles, ka vajag mest pa vārtiem, un to viņš ļoti labi ir pierādījis, 22 metienus kopumā ir izpildījis 10 spēlēs, viņš ir otrs hokejists, kurš visvairāk izpildi šos metienus, un starp aizsargiem, nu, praktiski uz pusi vairāk viņa tuvākajiem sakotājiem. Ar šo rezultivitāti varbūt sezonas sākums bija pārsteidzoši labs. Pirmajās divās spēlēs vieni vārti, divas rezultīvas piespēles, arī atzīts par KHL nedēļas labāko aizsargu, godam nopelnīja un daudz īstenībā hokejisti pēc Omskās kvalifikācijas turnīra uzreiz sezonu iesāka labi. Arī Kaspars Daugaviņš un citi latvieši ļoti pozitīvi iesāka, bet varbūt tas sezonas turpinājums nav vairs tik veiksmīgs, ja 8 spēlēs Jānim Jākam tagad negatīvs liederības koeficients, mīnus 1. Spēlē tieši pret arī Rīgas Dinamo varēja pamanīt to, ka daudz kļūdās tomēr latviešu vārds aizsargs. Varbūt šī pārliecība viņam bija gana liela, varbūt centās pierādīt vairāk, cik varēja tieši pret savu bijušo komandu, tīpaši arī mājās. Tādu sulīgu spēku paņēmienu Filips Bunds izpildīja pret viņu, bet kopumā pozitīvi ir tas, ka KHL vienībā, kuru varbūt necīnās par tam augstākajām vietām, nu, vairāk gan pa lejas galu piektie no beigām vispār Soči ir līgā, viena vieta augstāk ir tikai Rīgas Dinamo, bet šī jau pirmo vijoli Jānis Jāks tur spēlē, viņš ir leģionārs, viņam uzticās un domājams, ka sezonas turpinājumā viņam arī varētu spēle vairāk atvērties, bet ļoti būtiski daudz, kas ir atkarīgs arī no partneriem, jo redzam daudz gadījumu, kad aizbrauc uz labāku komandu, nezinu, vienalga kādu piemēru, bet hokejs, kuri spēlē labākā komandā ar labākiem maiņas partneriem, tomēr šie punkti vairāk vācās. Un būsim atklāti Sočos, švaks sastāvs ir J.C. Lipons, starp citu, arī spēlē šajā komandā. Sezona iesākumā bija viņam iecerēts sākt, ja vispār sezona sākt Vācijas augstākajā hokeja līgā, nāca piedāvājums no Sočiem. KHL līmenis, ja ne pat divi līmeņi augstākā Vācijas hokeja līgā, tas ir jāpieņem, bet ar šo rezultivitāti arī nav diezko sekmē, ja 8 spēlēs viņam ir mīnus 3 negatīvas liederības koeficients. Salīdzinot ar to, kā viņam gāja Rīgas Dinamo pirmajās 8 spēlēs, viņam arī bija tikai viena rezultīva piespēle. Šogad šie laukumi, kas ir KHL, protams, tuvāk ir Ziemeļamerikas līmenim, arvien vairāk tomēr halēs to pielāgo, tāpēc Liponam domājams, ka vajadzētu labāk pierasts, bet kā jau minēju par šiem maiņas partneriem un arī iespēlēšanos, kur Soči vairāk tomēr cīnās savā aizsardzības zonā nekā uzbrukuma zonā. Gan jau, ka ieskriesies, un Jānis Jāks arī cerams, ka šie punkti vairāk nāks, pašlaik viņš ir rezultīvākais spēlētājs aizsargs par savā komandā. Mika Mindrašim sezonas sākums arī iesākās ļoti labs, pašlaik Podoiskai teiktu diezgan zolīdiet, sastāv vieta rietumu konferencē, play-off zonā ir gana. Nu, stabili nevar teikt, sezona knapi tikai sākusies, nu, pirmās 8 spēles bija tiešām drausmīgas Podoiskas komandai, tikai vienu uzvaru, jā, punkti tur vēl nāca arī zaudējumos, bet ļoti slikti iesākās šis gads Viķezam.
Savukārt tagad jau 3 uzvaras pēc kārtas, bet Miks Indrašs savukārt trešo spēli, proti kopš šīs pirmās spēles, kad pirmā maiņa tika mazliet pamainīta, Indrašs spēlē otrajā maiņā. Viņam tik daudz varbūt treneri vairāk neusticās un redzot to, ka uzvaras nāk un it īpaši pēdējā spēlē pret Sankt Pēterburgas SKA, kur Miks Indrašs gūs skaistu bulīti. Tāpat Miks Indrašs ir rezultīvākais latvietis visā KHL. 11 spēlēs viņš ir gūst 3 vārdus, atdevis 5 rezultīvas piespēles. Skatoties uz šo komandu, ir 4 leģionāri un pārējā komanda, jo leģionāri ir galvas tiesu pārāk par šiem pārējiem hokejistiem, kas nu, līmeņa ziņā ir ļoti atpaliek, kas savukārt uzteicams tieši ir Viķes vadībai, ka no dažiem leģionāriem var nokompletēt neteiksim tik labu sastāvu, bet tik spēcīgu pirmo maiņu. No 5 rezultīvākajiem spēlētājiem vispār KHL 3 tieši ir no Viķes un arī veidoja šī maiņa. Proti Odets, kanādiešu uzbrucējs, Miki Indrašs vietā tagad ir iespēlēts pirmajā maiņā. Viņam 14 punkti, Altunenam 15 un Ojamaki arī 14 punkti. Somi 2 un 1 kanādietis, Ziemeļamerikas hokejs, nu, kaut kā tā ķīmija viņam ir tomēr ir izveidojusies. Miks Indrašs ir 41. Rezultīvākais kopumā visā līgā. Pārliecība ir, un redzot to, kā tad Daugaviņam pagājušajā sezonā gāja, kad viņš savu rezultīvāko sezonu vispār KHL aizvadīja 49 punkti. Jā, būtiski tomēr arī bija Justins Denfords, hokejists, maiņas partneris, kur viņam izveidojās nu, perfekta spēle. Denfords tagad ir cīnās par vietu Columbus Blue Jackets sastāvā. Nu, Daugaviņš savukārt ļoti labi ir piezemējies Bernē, Šveicē, kur arī kopā ar ģimeni dzīvo perfektu dzīvi. Un domājams, ka arī krietni pozitīvāku nav šie garī pārbraucieni kā KHL, tā kā cepuri nost. Un Mikam Indrašim arī novēlēsim, lai tomēr šī punktu raža nākamajā spēlēs būtu lielāka. Rihards Bukarts ir atgriezies laukumā, izlaidis 5 spēles un kaut arī viņš ir izlaidis 5 spēles, viņam ir uz pusi mazāk maču, kā komandas biedriem viņš tāpat dala rezultīvākā spēlētāja godu. Viņam 5 spēlēs ir, nu jau tagad 6 spēlēs, 3 vārti un 2 rezultīvas piespēles. Ko Admirāls šajā sezonā ir sasniedzis, ir nu, izcīnījis vienu uzvaru. Nu, bēdīgi iet šai komandai, bet no otras puses, kā jau minēja, tad Bukartam laba iespēja spēlēt tā līdera lomu, labāk būt vājā komandā līderis, nekā nu, spēcīgā komandā būt nu, jeb sildīt soliņu. Tā kā arī Rihards Bukarts pēc Olimpiskā kvalifikācijas turnīra ļoti labi ir ieskrējies, tāpat kā Jānis Jāks pašā sākumā. Cerēsim, ka šis sveces deglītis tomēr turpinās degt un arī uguntiņi būs vēl lielāk Rihardam Bukartam un punkti nāks. Pievēršoties varbūt arī hokejistiem, kas mums tuvāk ir, starp citu Admirāla komandā spēlē, Jevgeņis Gračovs Rīgas Dinamo pārstāvēja pagājušajā sezonā. Viņam 4 spēlēs vieni gūti vārti un Ivans Naļimovs vārtsargs. Viņam 6 spēlēs ir 3,4 ielaisti vārti. Otram vārtsargam 8 spēles, statistika praktiski tāda pati. Vēl vienīgais, kas pievienojies Admirāla komandai, ir Krievu Milzis, Kuilis, Jevgeņijs Arķuhins. Nu, vairāk varbūt, lai iebiedātu pretinieks pie laukuma apmalēm, ne punktu ražā, bet šim hokejistam jau arī, domājams, ir jādomā, kur tad kārs līdzes vadzī. KHL līmenī varbūt vēl mazliet uzspēlēs, varbūt šīs klubs Admirāls tieši ir viņam arī pēdējais. Savukārt, pirmais klubs ir Džeikam Virtanenam. Šis nav latviešu hokejists, viņam ar Latviju īsti saistības nekādas nav, bet vēlējos tomēr viņu atzīmēt vakardien pret Maskavas Dinamo komandu. Viņš aizvadīja 2. Spēli. 96. Numurs iegaumējiet, ja skatāties Maskavas Spartak spēles, tad nu, viss atvēriens uz labo pusi. Fiziski spēcīgs hokejists aizvadījis visu savu karjeru Ziemeļamerikā. Pagājušajā sezonā Vancouveras Canucks rindās 38 mačos viņš guva 5 vārtus, bet pēc sezonas beigām klubu vadība tomēr izlēma pārtraukt līguma saistības ar šo 25 gadus veco spēlētāju. Kaut arī līgums bija vēl uz vienu sezonu. Un kas ir būtiski, kad viņš ir drafta pirmās kārtas izvēle. Perspektīvs hokejists. Trešajā sezonā NHL guva 39 punktus, tas viņam arī ir bijis tas labākais rādītājs. Kā jau minēju, spēlē fiziku hokeju un to arī varēs redzēt, var redzēt Maskavas Spartak rindās, ka viņš izpildi šo spēku paņēmienus.
Ko norāda daudzi apskatnieki un vispār teiksim tā, viņa hokeja kultūras cienītāji jeb sekotāji? Nav diez ko augsts viņam tas hokeja IQ domāšanas līmenis. Par viņu starpzonā interesējās Karolīnas Hurricanes komanda, bet tomēr tur šīs sarunas laikam līdz galam nesagāja. Un, nu, viņš atbrauc uz KHL, lai, protams, mazliet nopelnīt, bet ņemot vairāk 25 gadi, šis viņam būs labs atspērienu punkts, lai dotos atpakaļ uz NHL. Un pieņem, ka viņš ir no visas līgas vistuvāk tieši Nacionālajai hokeja līgai, ne tikai savā spēles ziņā, bet arī ar domām un reāli arī iespējām, kurš sezonas laikā iespējams, pat ja Spartak neveicās tik labi, ka viņš varētu doties atpakaļ uz Kanādu vai uz Ameriku, pievienoties kādai NHL komandai, un pret Maskavas Dinamo viņš arī guva pirmos vārdus vairākumā. Pirmajā spēlē pret Kazaņsek Bars viņam bija negatīvs liederības koeficients mīnus 2. Savu spēli viņš apgreidoja, jeb uzlaboja. Pieradīs arī šim KHL līmenim. Nu, Vancouveru viņa saistīja ļoti liels cerības, ka viņš nākotnē varētu nest rezultātu, bet vairāk viņš tiešām nesa problēmas. 2017. Gadā viņam sākās ties darbi par to, ka viņš aizdomās turmais ir par seksuālu uzmākšanos kādai no sievietēm. Šīs sievietes vārds netiek atklāts, tas arī nav tik būtiski, bet tas, ka viņam ir tiesvedība. Un viņš problēmās ir iekūlies jau savos 25 gados. Starp citu spēlēja vienā maiņā ar Jori Lehteru, kurš arī iekūlās problēmās pirms pāris gadiem, kad Somijā pie viņa atrada mājās, mājās, kabatā, vienalga, kur mašīnā, 6 grams kokaīna. Nu, protams, katram jau, kāds atpūšās kā māk, kāds varbūt sako Lehters, piemēram, varbūt kāds sako Oltes, bet nu, šī problemātiskā maiņa, varbūt pat viņi tā varētu nosaukt Lehteru un Virtanen spēlējā vienā virknējumā kopā ar Sergeju Širokovu. Piedāvājumi kanādietim arī bija no Jaroslavijas Lokomotīvu vienības, arī no Sanpēterburgas SKA. $800,000 piedāvāja, nu, līgas minimums NHL ir 750 ap to ciparu. Nu, viņam cerība noteikti ir braukt atpakaļ uz NHL. Ieraudzīs viņš, kas notiek šeit Krievijā, domājams, viņš visiem spēkiem to arī centīsies pierādīt. Runājā par to hokejas, kas varbūt ir vistuvāk NHL, tad Vadim Šipačovs viņam noteikti arī nevar nepieminēt. Viņam vakardienas spēlē bija vieni gūtvārti un 4 rezultīvas piespēles. Viņš noteikti vēlās vēlreiz doties uz NHL, pierādīt, ka šis pirmā iespēja ar Vegas Golden Knights komandu, kur tomēr neizdevās. Viņš cerēja, ka viņam būs spēles laiks NHL. Viņu nosūtīja uz AHL, viņš nebija apmierināts un to arī ļoti uzskatāmi norādīja. Es pieņemu, ka kāda iespēja šim hokejistam tiks dota, bet atcerēsimies arī to, ka nevienmēr hokejisti, kas KHL ir ļoti rezultīvi, ka viņi arī NHL tādi ir. Nikita Gusevs šobrīd Toronto Maple Leafs komandā ir ar tryout līgumu. Sezonas jeb iesākums NHL viņam bija gan pozitīvs, bet turpinājums, tomēr šis ātrums un spēles stils pieteik, ka tuvāk viņš ir tuvāk KHL līmenim, nevis Nacionālajai hokeja līgai. Tā kā Jakes Virtanens, 96. Numurs, būtisks spēlētājs, mēs viņu varam pavārot Maskavas Sparta krindās. Un vēl viens hokejists, vai nu jau bijušais hokejists, Nikita Popugājevs, noslēdz savu karjeru. Ar ko viņš īpaši? Ar to, ka viņš 23 gados ir izlēmis, kad viņš lieku punktu profesionālajai karjerai. 2017. Gadā viņu New Jersey Devils komandu draftēja ar 98. Kārtas numuru. Ziniet, tā statistika aizdītajā sezonā 25. Spēlēs 6 punkti. Nu, skaļi nesauksim, kāda bija statistika aizdītajā sezonā Dinamo hokejistiem atsevišķiem, bet ja šāda statistika viņam liekas, ka tiešām viņš nav profesionāls, nu, tad vajadzētu padomāt arī pāris Dinamo spēlētājiem, kas ir profesionālisms un kas nav. Tieši punktu ziņā. Tas jau katram savu profesiju, un arī Popugājevs ir izlēms pievērsties influence karjerai, ietekmēlis, jeb kā latviski to devē. Jā, nu, Instagram influenceris, jā, viņam arī, starp citu, ģimene ir gan turīga, tāpēc viņš var atļauties šo backup plānu, kad, ja tomēr influencer karjera neizdodas, tad varbūt turīgie vecāki viņu pabalstīs.
Varbūt arī atgriezīsies hokejā, bet jā, 25 spēlēs ņem 6 punkti, spēlējis arī vairāk starp ECHL un AHL un Krievijā vairāk starp KHL un Krievijas augstāko hokeja līgu, tā kā 100% nostiprinājās sastāvā, protams, viņš KHL līmenī nebija, bet nu Čalis saprast 23 gados, kad grib veidot influencer karjeru, capuru nost, lai tas izdodās un šeit arī būs pirmais video no viņa Instagrama, savu influencer karjeru sākums, tāds gan amizants ar čūsku. Венера, выпускай крайне. Сейчас, погодите секундочку. Не-не, я боюсь её. Поехали. Не-не-не, я змею очень. Не, серьёзно, поехали уже. Да как вы поехали, я не поеду. Это что такое, а? Вы хоть бы предупредили, ёлка-палка, чё вы? Сейчас, брат, подожди секунду. Блядь, ребят, вы чё, охуели, что ли? Чё? Блядь, уберите отсюда, нахуй, машины. Я же, чё, обычная, поехали. В смысле, змея обычная, бля, поехали. А чё? Чё, на меня, вот ещё, ай. Вот ещё. Вась. Какой адрес у вас? Сейчас, я. Собака кусается у нас, короче. О, бля! Напуган, ёбана. Тогда шады veicās gan latviešiem, gan arī citiem spēlētājiem kontinentālajā hokeja līgā. Tātad vēlreiz pasakojam Virtanenam un, protams, sakojam līdzi arī latviešu hokejistiem, latviešu sekmēm, turam īkšus un ceram, ka kāda komanda pietuvosies šim Gagarina kausam, jo, nu, gribētos, lai arī kāds spēlētājs tomēr paceļ virs galvas šo, nu, teiksim, smago trofeju. Nu, neesmu gan pats cēlis, bet, nu, pēc skatu var redzēt tiešām, ka viņa ir smaga. Sakosim līdz arī 1-1 TV sociālo mediju profiliem, kas ir Twitterī, Facebookā, Instagramā un arī YouTubeā. Sadarbībā ar 1-1 LV par atbildīgu spēli.